2017. Gadā Liepājas ostā vērojams kravu apgrozījuma pieaugums visās kravu pamatgrupās, salīdzinot ar līdzīgu periodu gadu iepriekš. Izaugsme ir. Tomēr Liepājas sēdz pārvalde identificējusi trīs problēmas, kas ierobežo Liepājas ostas darbību un iespējamās attīstības perspektīvas. Par to plašāk šovakar. Par šī gada graudu sezonu, Eiropas Savienības kohēzijas fonda projektiem un daudzām citām aktualitātēm šovakar studijā saruna ar Liepājas sēs pārvaldnieka vietnieku Uldi Hmieļevski. Liepājas osta šogad strādā ar pozitīvu kravu apgrozījumu pieaugumu. Kā kopumā raksturojam šī situācija? Kopējais kravu apgrozījums mums šogad mēs redzam un prognozējam to, ka pieaugs. Viņš nepieaug tikai kādās atsevišķās kravu grupās. Faktiski var teikt, ka nedaudz visās kravu grupās ir vērojams kāpums. Nu, mēs varam redzēt, ka Liepājas ostas kompānijas ir ļoti cītīgi strādājušas, un kurai pieaugums ir daži procenti, kuriem varbūt tās ir divciparu skaitlī procentos mērām šis te pieaugums. Ja, nu, tas ir, to mēs šobrīd redzam. Tas Liepājas ostas, varbūt tā specifika ir, ja, ka mēs kraujam faktiski tādas ļoti specifiskas maza apjoma kravas, kas vēsturiski Liepājā ir nākušas tad gan Karostas kanālā, kur ir salīdzinoši, piemēram, citām Baltijas valstu ostām, šī iegrima varbūt tās nav tik liela, tad pat laikā tur ir iespējams apstrādāt kuģis, kur ir 1000, 2000, 5000, 10000 tonu šis te kravu apjoms. Un kraut ļoti specifiskas, dārgas kravas, kuras arī tiek tirgotas salīdzinoši mazās partijās. Un arī ostas termināļa infrastruktūra ir uzbūvēta tāda, lai varētu apkalpot tieši šādas te mazas specifiskas kravas, bet ļoti daudz, ļoti plašu sortimentu. Mēs, piemēram, paskatāmies Karostas kanālā, ja tad Karostas kanālā esošie ostas termināļi jau tūlīt būs sasnieguši pagājušā gada jau apjomu, un tad gadu nobeidzot, tad būs krietnas pārsniegums. Līdzīgi mēs skatāmies, faktiski visi Liepājas ostas termināļi strādā ļoti, ļoti cītīgi, ļoti labi, un mēs turpinām no SES pārvaldes puses piesaistīt jaunus uzņēmumus ar savām kravām, savām kravu grupām, lai šo te kā lai saka, kravu spektru vēl paplašināt un tādā veidā iedot vēl lielāku stabilitāti Liepājas ostas kopējam apgrozījumam. Tipiskas kravas Liepājas ostā ir graudkopības kravas. Kādas tendences vērojamas šogad šajā nozarē? Tas, ka šobrīd ir Liepājas ostā faktiski noliktavas ir pilnas, ja, ir graudi ir savesti, šobrīd tie krauti kuģos, nāk graudi klāt, ja, tā kā notiek aktīvs process. Mēs arī cītīgi strādājām visu šī gadu garumā kopā ar Latvijas dzelzceļu, lai varētu uzlabot šo te kravu apriti tieši dzelzceļa sistēmā, lai palielinātu dzelzceļa caurlaidības kapacitāti. Mums ir izdevies atrisināt kopīgiem spēkiem dažādas organizatoriskas jautājumus, un mēs šobrīd redzam, ka jau šobrīd rudenī dzelzceļš bez problēmām tiek galā ar krietni lielāku vagonu skaitu, nekā tas varbūt izdevās gada sākumā. Par to man ir tiešām liels prieks. Liepājā strādā jaunās manevru lokomotīvas, kas ir, ko Latvijas dzelzceļš ir modernizējis un kuras ir gan efektīvāks, gan arī videi draudzīgāks. Mēs tūlīt uzsāksim arī darbus pie dzelzceļa infrastruktūras uzlabošanas, tiks izbūvēti jauni sliežu ceļi, nomainītas pārmijas, lai faktiski šo arī no tehniskās puses, ne tikai darba organizācijā, bet arī no sliežu viedokļa būtu šī Liepājas dzelzceļa mezgla jauda lielāka un būtu lielākas iespējas ar vagoniem manevrēt. Liepājas ostas uzņēmumi ir veikuši investīcijas, izbūvējot jaunas pārmijas un jaunas tātad sliežu ceļus, tātad faktiski visu laiku strādājam pie tā, lai būtu pēc iespējas lielākas iespējas, dažādas kravas ātri, operatīvi, raiti, pārkrauti, tādā veidā arī palielinot mūsu konkurētspēju. Tradicionāli Liepājas ostā dominē bērām kravas. Arī 2017. Gads nav izņēmums, un pārkauto graudu apjoms Liepāja bulka terminālā šogad ir stabils. Nu, apmēram, ja tā viss saskaitīt, tas ir apmēram 150 tūkstoši, tagad mēs, kas mums tagad ir piestātnēs un reidā, ja, teiksim, tātad nedēļas laikā mums tas viss jāapstrādā. Un, protams, tāda situācija radīja laika apstākļi, kur neļauj kraut pakāpeniski un rindas kārtībā, tāpēc mums ir jādomā, kā to veikt. Nezaudējot, teiksim, naudu, ja, teiksim, tāpēc mēs arī iesaistījām visas iespējas piestātnes, kur var, teiksim, pārkraut graudus. Un tāpēc arī tā milzīga mašīna,
plūsmā, ja teiksim, visi mehānismi strādā un arī reidā. Graudu sezona tikai sākās un praktiski vien no intensīvākiem un tādiem ražanākiem darbiem tas ir parasti taisn ražu novākšanas laikā un gada beigas, kas mums sanāk. Bet jebkurā gadījumā skatoties kada tos 8 mēnešu griezumā, varam teikt, ka gads ir krietni labāks nekā bija pagājušais gads. Jo graudi tajos 8 mēnešos ir apmēram tajā pašā līmenī, kā bija, bet pateicoties tam, kad ir piesaistīts arī citas kravas, ir tomēr kravu, teiksim, kāpums. Un arī kuģu skaits ir nedaudz palielinājies, bet lielāko tiesi tas tāpēc arī, kad ir tomēr tie kuģi paliek lielāki, teiksim, un vairāk viņās iekrauj iekšā kravas. Nē, nu katrā kuģī kraujam, protams, savu kvalitāti un savus klientus un savu kontraktu, jā, un, protams, laika apstākļi ievēs savus korekcijas. Sākumā bija ļoti kvalitatīvi graudi, jā, teiksim, tagad jau no Latgales puses un no citām vietām arī parādās lobarība. Teiksim, tāpēc, bet nu, mēs pildām tos kontrakts, kas ir mūsu klientiem, treideriem, tā tad ir jau noslēgti, ja, teiksim, pārdoti un plānojam oktobri. Plus mums arī parādījās paralēli plūsums Krievijas graudi un graudu produktu pārstrādes, ja, teiksim, tāpēc tas viss ir, teiksim, jākoreģē. Un tagad mēs vēl kraujam papildus tiem lieliem kuģiem, vēl ir 2 mazie kuģi. 67. un 66. piestātnē kraujās viens kuģis ar kukurūzu 3000 tonnas un viens kuģis vēl ar sauspuķu spraukumiem. Tātad viss kopumā diezgan tāda liela flotīlī sanāk. Protams, mums ir jāskatās pa malām un jāskatās citos tirgos, jāmeklē sadarbības partneri, jāpierāda, ka mūsu kvalitāte ir labāka, ka mūsu ceļš arī ir drošs. Bet tas ir tik daudzpusīgs jautājums, kurā jāpiedalās visiem, jā, teiksim, un tāpēc es saku, ja visi kopā mēs vienā laivā un virzienu turētu pareizu, ja un visi airēt, nevis tā, ka 2 airē un pārējais skatās, ja teiksim, kas notiksies, tad es domāju, kad mums būtu tādi rezultāti, ja teiksim. Es arī runā par tādiem jautājumiem, kur nav biznesa kompetencē, ja teiksim. Tomēr ir jādibina sakari, ir jāmēģina parādīt mūsu iespējas, nu, iespējas jau mēs sen esam parādījuši, jā, bet, teiksim, viņas vajag tomēr turēt tādā līmenī, lai mums nav kaut kādi citi šķēršļi. Jā. Tātad, jo šogad mēs redzam, vienkārši Krievijā būs milzīga raža, un mēs varētu visi te strādāt līdz nākošam rudenim, sagaidot savu ražu, bet ir ļoti daudz momenti, kuri nav mūsu kompetencē, jā, teiksim. Vai dzelzceļa infrastruktūra jāuzlabo tāpēc, ka vecā, teiksim, savu laiku ir nokalpojusi, vai arī Liepājas ostas kapacitāte šodien ir daudz lielāka? Mēs strādājam pie tā, lai Liepājas ostas kravu apgrozījums augtu. Attiecīgi, kādā brīdī ir nepieciešams arī palielināt fizisku šo te infrastruktūras jaudu. Tās sliedes vai autoceļi, kas ir varbūt rēķināti un savulaik izbūvēti pie vienām plānotājām jaudām, protams, ka viņi nepietiek, ja šīs te apjomi kādā ostas sektorā palielinās. Ja, tad nu, ir nepieciešams arī fiziski ieguldīt. Ja, protams, regulāri tiek strādāts arī pie remontiem, ja, lai uzturētu esošo ja uzbūvēto jau labā stāvoklī, tam pie tā strādā mūsu. Gan mūsu pašu dienest, gan Latvijas dzelzceļš, gan autoceļi, ja, bet arī nu, šie te ieguldījumi faktiski nepieciešami, lai varētu nodrošināt raitāku apriti, mazāku, varbūt arī kaitējumu videi, mazākus tad sastrēgumus, dīkstāvis un tam līdzīgi. Projekts Liepājas ostas sauzemes pievedceļa attīstība sevī ietver gan autoceļa, gan dzelzceļa infrastruktūras sakārtošanu. Plānotais projekta ieviešanas laiks ir no šī gada līdz 2019. Gadam, un kopējās projekta izmaksas novērtētas 6,3 miljonu eiro apmērā. Projekta Karostas kanāla un Ziemeļa vārtu hidrotehnisko būvi atjaunošana mērķis ir uzlabot navigācijas drošības līmeni, kuģiem pārvietojoties Liepājas ostas Karostas kanālā un izmantojot ostas Ziemeļu vārtus. Projekta plānotais ieviešanas laiks ir no 2018. Gada līdz 2020. Gadam, un plānotās izmaksas sasniedz 3 miljonus eiro apmērā. Mums ir ļoti tāda liela specifiska, ļoti liela proporcija ir tieši vietējām kravām, kā piemēram, Liepājas ostā atrodas Cemex termināls,
Un brocēnos saržotais cements tiek caur Liepājas ostu vests jau klientiem jau pāri Baltijas jūrai. Un tieši tāpatās caur Liepājas ostu nāk iekšā arī ienākošā krava, tas ir kurināmais, ko izmanto attiecīgi brocēnu cementu rūpnīca. Ja. Tātad, jo labāk strādās cementu ražošana, jo vairāk aizies eksports, tad caur šo te terminālu tiks krauts. Un šobrīd tas notiek ļoti aktīvi, mēs redzam ļoti intensīvu kuģu kustību, mēs redzam, ka tas ir nepieciešams. Tieši tāpatās arī vietējie graudi, vietējie dzelzbetona izstrādājumi, kas iet būvniecības objektiem uz Skandināviju, tāpatās arī prāmes. Prāmis, kurš šobrīd kursē 5 reizes nedēļā uz Vāciju, tad ļoti daudz Liepājas uzņēmumu izmanto šo te prāmi, lai savu saražoto varētu eksportēt jau uz Eiropas tirgiem. Un tas, ko mēs cenšamies darīt, mēs cenšamies šo te vietējo kravu īpatsvaru palielināt, cenšamies attīstīt Liepājā un reģionā tādas ražošanas, kuras ir saistītas ar ostu, tātad, lai būtu gan izejvielas, gan gatavās produkcijas, kustība notiktos cauri ostai, caur ostas piestādnēm, caur ostas kompānijām, un paralēli attiecīgi tiktu veikt šis te produktu pārstrādes process, kas arī dod pilsētā un reģionā jaunas darba vietas. Ja. Tad atgādinot to, ka Liepājas osta nav tikai osta, bet tā ir Liepājas speciāla ekonomiskā zona, ja, kur šī tas sasaiste ražošana un osta, mēs cenšamies viņu izveidot vēl ciešāku un vēl stiprāku. Projekta Liepājas ostas ūdens infrastruktūras uzlabošana mērķis ir navigācijas drošības līmeņa paaugstināšana, nodrošināt lieltonnāžas kuģu pārkraušanu ostas iekšējā reidā. Plānotais projekta ieviešanas laiks ir no 2018. Līdz 2020. Gadam, un plānotās izmaksas sasniedz 31,7 miljonus eiro. Visu trīs projektu finansēšanai nepieciešamā summa ir 41 miljonus eiro, no kuras 32 miljonus 302 208 eiro ir plānots piesaistīt kā kohēzijas fonda līdzfinansējumu. Cik aktīvas šobrīd ir Liepājas industriālās zonas? Jā, nu tātad no pagājušā gada esam ļoti cītīgi strādājuši pie tā, lai Liepājai piesaistītu arī ražotājus. Tas ir svarīgi arī ostas attīstībai un arī pilsētai darbvietu jaunu radīšanai. Šobrīd mums ir jau vairāk kā 10 dažādu noslēgtu līgumu par jaunu rūpnīcu būvniecību un par jaunu ražotņu radīšanu Liepājas speciālās ekonomiskās zonas teritorijā. Pirmie projekti jau šobrīd jau tiek raktas būvbedras, tiek gatavota pamatni, lai jau šajā rudenī varētu jau sākt iebetonēt pamatus un grīdas. Citi projekti vēl ir projektēšanas stadijā, tiek aktīvi cītīgi strādāts, lai tuvākajā laikā varētu jau šos te projektus ieviest ražošanā. Liepāja ir ražošanas pilsēta, ja, ir daudz esošie uzņēmumi, kur strādā metāla apstrādes jomā, tekstila jomā un citās jomās, un šiem uzņēmumiem nāk klāt jauni un arī esošie paplašinās. Liepājas pašvaldība ir izveidojusi vairākus arī tātad divus industriālos parkus, viens ir Dūņu ielā un otrs ir Karosts industriālajā parkā. Tad Dūņu ielas industriālais parks, tur mēs varam teikt, ka faktiski visas šīs te zemes ir norezervētas un daļā ir noslēgta jau nomas līguma un jau šogad jau sāksies arī pirmā būvniecība. Karosts industriālajā parkā mums ir šobrīd noslēgts jau pirmais līgums, ja, kur šobrīd ir tehniskā projekta izstrādes stadijā, kur arī drīzumā varētu sākties arī ražotņu būvniecība. Tad šīs te investīcijas, kas tika ieguldītas ielās, infrastruktūrā, ūdenī, kanalizācijā, gāzē, elektrības, tad šajos te pieslēgumos viņas ir, gribētos teikt, ka viņas tūlīt būs arī attaisnojušās un šeit parādīsies jaunas rūpnīcas. Drošības līmenis ostā noteikti ir viens no tiem faktoriem, kas palīdz uzņēmējiem saprast, caur kurām ostām sūtīt savas kravas. Liepājas ostā jau vairāk kā gadu darbojas apsardzes patruļa uz ūdens. Primārais, kad ir osta aizsardzība, ko mēs nodrošinām, lai nesankcionētu neiekļūst ostu iekārtās un nepiekļūt pie kuģiem. Tas mums pats primārais. Protams, otrs ir kuģošanas drošība un vispārējā drošība, ko mēs nodarbojamies arī ar vidas jautājumiem, kas saka, avārijas seku likvidācijas mazām lietām. Tā kā mēs primārējam cauri visiem skaidrojot un stāstot, kāpēc to nevar darīt. Un tas ir īstenībā tas pareizākais veids, jo kad mēs uzsākām, tad bija ļoti liela tā anarhija. Ostas akvatorijā notikuši šajā gadu laikā. Mēs redzam, ka tiešām visi cilvēki progresējuši, saprot, ir sapratuši to loģiku, kāpēc tas ir nepieciešams, kāpēc tas ir vajadzīgs un ko drīkst darīt, ko nedrīkst. Protams, ir vis kaut kādi atsevišķi gadījumi, kur mums notiek konflikts situācijas, bet nu, mēs pieņemam veiksmīgi no viņām vienmēr tiekam
tiekam galā tām problēmām. Mēs nodrošinām OS akvatorijas kontroli, aizsardzību, drošību, vidas jautājumu uzturēšanu, bet arī mēs nodarbojamies to, kad ārkārtas gadījumos lidostai arī palīdzam lidostai. Mēs ļoti cīnīcīgi, protams, sadarbojamies ar robežsargu un policiju. Policija ir tāda situācija, ka viņiem pašiem savu peldlīdzekļi nav, tad mēs ļoti palīdzam viņiem, kad ir kaut kādu pazudušu cilvēku meklēšanā vai kaut kādu noteiktu kantoru, atnesu kantoru, bet laivu atrašanā, tā kā mēs palīdzam to arī. Bet, nu, protams, ir vēl atsevišķi drošības iestādes, kurām mēs arī citu specifisku jautājumu gadījumā viņiem palīdzam. Augstu drošības līmeni Liepājas ostā noteikti arī veicina nu pat iegādātais un darbu sākušais jaunais loču kuģis. Mēs sen to bijām pelnījuši, ja, kad ir jauns loču kuģis. Protams, jauns loču kuģis tas jau nedod uzreiz, ka mēs tur uzreiz varam kaut kā drošāk tos kuģus vest. Un ir. Jā, tā ir drošība pirmām kārtām paši darbiniekiem, pirmām kārtām ločiem. Otrais skaidrs, kad ir vieglāk apkalpot, jo Liepājas osta pat par sevim ir ļoti liela tomēr, un kuģa un loča, teiksim, nogādāšana uz kuģa un no kuģa ir daudz ātrāk, ja, teiksim, iepriekšējais loča kuters, viņam maksimālais ātrums bija kaut kādi 11 mezgli, ja, ka tagad mēs varam attīstīt 23, 22, tas ir dubultā, teiksim, un ja mums pieņemšanas boja kaut kur atrodas 6 jūdzes, piemēram, ja, ja tad mums vajadzēja kaut kāds 30-40 minūtes un tad vēl labu laiku, lai mēs varam izbraukt ārā, tad mēs tagad varam tur nokļūt burtīs 20 minūtēs. Ja? Tā kā skaidrs, kad ir, un degvielas patēriņš ir mazāks un viss cits, tas skaidrs, ka tas ir ieguldījums nākotnē, kas ātri vien atpelnīsies. Pirmām kārtām jau jāsaka laikam, kas mums loģis darbam jau pats svarīgākais tā ir uzkāpšana vai bīstamākais uzkāpšana, nokāpšana, ja, tad ar šo kuģī tī ausma jebkurā gadījumā ir daudz drošāk, jo viņam ir specializēta pakāpiena, trepīte un relinga margas, kur par pieķēties, ja, tas jebkurā gadījumā tas ir daudz drošāk un mazāk bīstam. Ja. Protams, moments jau bīstamības moments neatpaliek no tā, bet ir samazināts tas risks, bīstamības risks. Ja. Tajā Austrai, nu, jā, viņš ir lielāks, viņš ir smagāks, viņam bija grūtāk pieiet arī pie kuģiem klāt, tīpaši tādiem maziem kuģīšiem, nu, salīdzinoši maziem kuģīšiem, kas ir varbūt tās 80 metri, 70, varbūt 90. Jā, šitam ir tādā maziņš ātrs ņipars pieskrienā, pieiet, pieturās klāt, un viens, divi var uzkāpt, un nav vairs jādomā par to, ka trapu var noraut, tas ir loča trapa vai storma trapa, jā. Vai kaut kā tam līdzīgi, ir tas, tā ir tā drošības sajūta, kad ir drošāk. Jā. Kas nedaudz baida? Baida tas, ka, teiksim, vecām kuterim visas sistēmas tā tālāk, viss mehānisks. Šitām daudz, kas ir caur datoru, tā tālāk, skārien jūtīgs tā tālāk, nu, tas tāpat kā telefonu. Viņam kaut kas nepatīk un viņš tev var uzkārties. Nu, paldies Dievam, mums nekas tāds nav bijis, bet nu, tas bišķi vēl baida. Tajā visādas runas arī, teikt, internetā tā tālāk, kā mēs runām, vai ne, izskan, vod, diez vai, nu, kurš ir tāds kuters, un tos man arī nevarēs ledu laust. A, kur ir rakstīts, ka tādam kuterim būtu jālauž ledus, priekš tam ir velkoņi, kas tam ir paredzēta bieziem korpusiem tā tālāk. Viņam ir noteikts, kādos ledus apstākļos viņš var strādāt, priekš alumīnija korpus it kā viņi ir normāli, tur ir nelaustas ledus, nemaldos 5 cm tā tālāk, un ja ir biezāks, tad laustā ledu viņš var strādāt. Tā kā skatīsimies, brauksim prātīgi dzīvi rādīs. Liepājas osta ieguvusi jaunu loča kuģi. Ko un kā tas atvieglos darbu pašiem ločiem? Nu, ir skaidrs, ka nevaram strādāt mūsdienās ar aprīkojumu, ar tehniku, ja, kas varbūt tās bija moderni pirms gadiem 50, ja, nu, ir nepieciešams iet laikam līdz. Tad šī tāda pirmā investīcija, faktiski pirmais jaunais ostas flotes kuģis, kāds Liepājas ostā ir uzbūvēts. Nu, mēs ceram, ka tuvākajā nākotnē varēsim arī papildināt šo ostas floti ar citiem jauniem kuģiem. Pozitīvi rezultāti vērojami arī Liepājas lidostas darbībā. Tas nozīmē, ka reizes turpinās savu darbību arī ziemas sezonā. Pats esmu izmantojis jau lidojumu iespējas. Es negribētu teikt, ka no Liepājas uz Rīgu, bet no Liepājas uz Hamburgu konkrēti dažas nedēļas atpakaļ. Un tieši tāpatās ir kolēģi lidojuši un daudz uzņēmēji arī šo izmanto, gan lai no Liepājas tiktu uz Eiropu un tāpatās, lai no Eiropas arī biznesa partneri tiktu uz Liepāju.
Tas, ka var pulkstens 5:00 iziet, teiksim, no mājas un pulkstens 8:30 jau būt Vācijā jau un faktiski pilnu darba dienu aizvadīt jebkurā Eiropas pilsētā. Šis tā Air Baltic savienojums Liepā Rīga agrais rīts, kad tu var uzreiz iesaisties nākamajā lidmašīnā, kas jau lido, vai tā ir Londona, vai tā ir Hamburga, vai Brisele, vai kāds cits virziens. Faktiski šis sistēma strādā ļoti labi. Un tā labā ziņa ir tā, ka ļoti Air Baltic ir apmierināts rezultātiem, kāda ir bijuši vasarā, un šie lidojumi tiks turpināti arī ziemas sezonā. Tas ir ļoti būtiski, tāpēc, ka uzņēmējiem ir svarīgi redzēt, ka uz pilsētu var atlidot. Tas pilnīgi noteikti jau šobrīd iedod jau plusu ekonomikai, plusu iedod arī turismam, un mēs ceram, ka tad, kad cilvēki pieradīs, ka šis reiss ir, jo šobrīd vēl ir tāds samērā īsu laiku, un cilvēki vēl nav pieraduši pie tā, ka uz Liepāju var atlidot, viņi joprojām lido, pieņemsim, uz Rīgu un brauca mašīnu, ja, bet tad, kad tas ieiesies, ka tas būs tad jau tad rutīna, ja, ka Liepāja lidos, Liepāja regulārie reisi, šī te pasažieru kustība pilnīgi noteikti būs skrietni lielāka. Tas, ka tam ir potenciāls, to šobrīd ir pierāda arī lidmašīnas jau piepildījums, ja, nu, protams, kad viņam ir jāaug un viņš arī augs, ņemot vērā, ka mēs redzam, kā attīstās uzņēmumi, kādi ir viņiem šie attīstības plāni. Es domāju, ka tas ir tikai dos tāda sinerģija, kas saka, gan vienā un otrā virzienā. Mūsdienu apstākļos, kad konkurence ir ļoti sīva, nemitīgi mainās kravu apgrozījumu un noietu tirgi, strādāt ar pozitīvu bilanci jau ir sasniegums. Stabilu Liepājas ostas darbību nosaka vairāki faktori, un par tiem noteikti stāstīsim arī nākamajos raidījumos.